Igauņu tautas pasaka Mazā pieguļnieka laime. Reiz pašā vasaras vidū kāds saimnieks sūtīja savus vecos kalpus pieguļā zirgus ganīt. Pieguļnieki devās tālu ārā no ciema uz lielajām ganībām. Ants, vaļinieka Tomasa dēlēns, iebāza kabatā savu kārklas stabulīti un devās līdz. Pa dienu ganībās bija silti un labi. Saule spīdēja, putni dziedāja un mazais ants stabulēja. Kad pienāca vakars, pār pļavu nolaidās drēgna migla un pieguļnieki sāka prātot. Sak, vajadzētu sakurt ugunskuru, pasildīt vecos kaulus, atgainīt tumsu. Bet, ak tavu nelaimi, nevienam nebija līdz ne krāma, ne šķiltavu, ne sērkociņu. Kādam jāiet uz mājām pēc ugunsrīkiem. Taču visi bija noguruši, nevienam negribas mērot tālo ceļu. Es aiziešu pēc uguns, iesaucās mazais ants, jo viņam kļuva žēl veco ceļā nogurušo pieguļnieku. Labi, zēn, ej, tev žiglas kājas tikai pielūko, ceļā nekavējies, pasteidzies, lai neuznāk tumsa. Līdz mājām bija ļoti tālu, iegājis mežā, Ants uzrāpās kādā augstā kokā paraudzīties, vai tūmā nebūs manāms kāds pieguļnieku ugunskurs. Un tiešām, mazu gabaliņu tālāk, kāda liela kalna pakāja blāzmoja milzīga uguns. Liesmas sniedzās līdz pāri koku galotnēm. Dīvaini, Ants pie sevis nodomāja, ka pieguļnieki jau agrāk nebija pamanījuši tik gaišu blāzmojumu. Un viņš devās drosmīgi uz priekšu, jo uguni vajadzēja dabūt. Zēns gāja ātri, bet ugunskura vieta it kā attālinājās. Beidzot noguris un nomocies, viņš atradās kalna pakājē. Vispirms jāapskatās, kas to uguni kurina, Ants nodomā un pašķīra zarus. Ap ugunskuru lēkāja 7 rūķīši zaļos tērpos. Viens no viņiem tūlīt pamanīja zēnu un jautāja, Kā labu tu esi pie mums atnācis? Gribu dabūt vienu oglīti ugunskuram, lai pieguļnieki varētu sasildīties un atgainīt tumsu. Turi cepuri, piebērsim tev to pilnu. To es nevaru, tā ir mana tēva cepure, ko tad es likšu galvā? Nebēdā nenieka. Ja tu steigsies labi mudīgi un pirms saules lēkta tiksi pie savējiem, tad mūsu ugunskura ogles tava tēva cepurei nemaz nekaitēs. Slikti būtu, ja tev ceļā uzlēktu saule. To pateicis, rūķītis iebēra zērna cepurē saujiņu ogļu, tad nāca arī pārējie 6 rūķīši un darīja tāpat. Drīz cepure bija pilna. Ansamais brīnumiem acis ieplētās, apaļas kā spoles, cepurē sprakšs, dzīva karsta uguns, bet cepure nedeg, rokas nekaist. Tagad steidzies pie pieguļniekiem un uzpūt tur ugunskuru, lai pieguļnieki sildās. Tikai nevienam nekā nestāsti ne par oglēm, ne par mums 7 rūķīšiem. Un vēl ievēro, ejot prom no pieguļas, savāc ugunskura pelnus un aiznes uz mājām. Kāpēc man pelni jānes uz mājām, zēns vaicāja? Gan jau redzēsi. Uguns tevi sildīs, bet pelni baros. Ants pateicināja un kā bulta drāzās prom pie pieguļniekiem. Drīz vien uguns, kurs bija uzpūs, sanestā malka sprēgāja, jo jautrās liesmās. Pieguļnieki sildījās pie tā līdz pat saules lēktam. Un tā katru vakaru. Pa dienu oglītes aprušināja ar pelniem, lai tās neizkvēlo, bet vakarā ugunskura liesmas sildīja pieguļniekus un gainīja prom tumsu. Kad pieguļnieki posās atceļā, mazais ants savāca izdigušā ugunskura pelnus un pārnesa tos mājās. Mājās mazais ants skatās un brīnās. Tie nav visi pelni, tie ir sudraba naudas gabali. Un šo sudraba naudas gabalu bija tik daudz, ka nu varēja nopirkt visu, kas mājās bija ļoti vajadzīgs. Tēvam vecā klepera vietā labu darba zirgu, veco koka tapu ecēšu vietā jaunas dzelzs tapu ecēšas, mātei skaistus, strīpainus brunčus. Kad Ants uzauga liels, viņš bieži staigā pa mežu.
bet 7 rūķīšus ugunskura sargātājus, diemžēl nekad vairs negadījās sastapt.